Jau ar martu likums ļauj automašīnas aprīkot ar vasaras riepām, tomēr laikapstākļi prognozes liecina, ka piedzīvosim vēl pamatīgu ziemu. Nerunājot par to, ka daļā Latvijas pamatīga sniega un leduskārta, līdz ar kalendārā pavasara iestāšanos, protams, nekur nav pazudusi. Un šorīt mēs pievērsīsimies jautājumam par to, vai riepu maiņas periods būtu jāreglamentē citādi, pēc faktiskajiem ceļa apstākļiem un cik svarīga drošai braukšanai ir gan autovadītāja atbildība, gan autoceļu stāvoklis. Studijā pie mums drošas braukšanas skolas direktors Jānis Vanks. Labrīt! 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 Vakar varēja sākt iesniegt deklarācijas, vidi mudināju nesteigties, tomēr no rīta jau bija vairāk nekā 100 tūkstoši, to paspējuši izdarīt. Nu, te gribētu paralēlīt ar riepām arī tad salikt. Nu, arī var mainīt, CSDD mudina nesteigties. Kāpēc CSDD mudina nedarīt to, ko pēc likuma drīkst darīt? Jā, nu visā ir kaut kāda loģika un ļoti jācer, ka tiešām riepu, tie, kam jāmaina riepas, tomēr nesteigsies tāpat kā iesniedzot vidi deklarācijas. Ja? Bet, nu, ir jāsaprot to, ka ir kaut kāds loģisks normas un kaut kāds loģisks, jāizvelt kaut kādu loģisku secinājumu no tā, ko mēs darām, ja, pa dzīvi, jebkurā gandrīz lietā. Un ja mēs redzam, un ir sevišķie laikapstākļi, turpmāk tiek solīti ļoti, ļoti ziemīgi, ja, tad es neredzu nekādu motivāciju, tādu loģisku motivāciju, kāpēc man vajadzētu šobrīd mainīt uz vasaras riepām. Jā, nu es gan vakar redzēju sižetu, kur kāds servisa darbinieks stāstīja, ka jau esot pierakstījušies, jo ļoti autovadītājiem griboties tos lielos diskus pēc iespējas ātrāk ar tiem braukt. Ar ko riskē šie cilvēki? It kā jau Rīgā ielas sausas, tīras? Nē. Ir jāņem vērā. Mēs vienmēr to stāstam. Ja? Tad ir, kāpēc ir vasaras riepas un kāpēc ziemas riepas? Nu, ar kaut ko jau viņas atšķirās. Ja? Līdz ar to vasaras riepa, protams, ir paredzēta augstākām temperatūrām, es domāju, plusos augstākām temperatūrām, un tā gumija ir jāpaliek darbspējīgai līdz lielās plus grādos, tur 30, pat ja vajag 40 grādos, nu, jo tās riepas tiek ražotas visai pasaulē. Ja. Savukārt, ziemas riepai, tā elastībai ir jābūt pie ļoti zemām temperatūrām, un tāpēc šobrīd, ja vēl nākamnedēļ, cik es atceros, tad solī naktīs pat tur 11 grādus mīnusā, ja, ir skaidrs, ka vasaras riepai tāda, teiksim, ražotāji parasti vasaras riepai dod tādu darba logu, sākot no 6 grādiem plusā un uz augšu, tad, un siltāks. Ja. Līdz ar to tikko, kā tas ir zem šiem te grādiem, tad skaidrs, ka tā vasaras riepa nepilda tās funkcijas un nedara tieši tā, kā tas ir paredzēts. Lai arī tās ielas tīrītas, lai arī varbūt cilvēks brauc dienas laikā, kad nu, varbūt pakāpjās līdz tiem plus 6, nu tomēr nevar jā, tā. Nu, jāatcerās, ka pavasarī tomēr zeme ir pa ziemi ir cauri izsalusi un tas augstums ir pavisam cits un tas asfalta seguma klājums, viņš ir jebkurā gadījumā daudz augstāks nekā viņam vajadzētu būt atbilstoši vasaras riepu lietošanai. Bet kā šo loģiku reglamentē tādā gadījumā? Es domāju, ja to tagad noteiktu, par ko arī CSDD spriež, vispār eksperti arī diskutē, ka to vajadzētu nevis 1. Decembris, 1. Marts, bet tiešām pēc ceļa apstākļiem. Nu, varbūt tiešām Rīgā tie ceļa apstākļi vieni, vispār divu gada laiku mums variants ir šajā ziemā, ja? Kurzemē kaut kas pilnīgi cits, no Dagdā tur varbūt vajag ķēdes, ja, izmantot. Nu, tieši tāpēc arī, ka ir šie laikapstākļi dažādības starp Liepāju, piemēram, un Lūdzu vai Daugavpilu, un tad es domāju, ka tas īsti varbūt nevar būt tādā veidā reglamentēts. Un es kaut kā vairāk vienmēr ticu tam, ka nu, ir jābūt cilvēkiem kaut kādai loģikai vai kaut kādam veselam saprātam, un tomēr autovadītājiem ir jābūt, jau pašā sākumā ir jābūt atbildīgam pret to, ko viņš dara, un ir gan jābūt tehniski sagatavotam automobīlim, gan pašam jāprot tomēr viņš vadīt, un tomēr ir jāpieņem tie pareizie lēmumi, lai viņš varētu droši piedalīties satiksmē. Tāpēc es neesmu pārliecināts, ka tie tā datumu pagarināšana, ka tā kaut ko baigi mainīs, jo manuprāt, ka tie, kas tiešām nepievērš tam uzmanību, viņi pārkāp arī tagad. Par reglamentēšanu runājot, pirms kādu laiku diezgan tādu šomēšanos sabiedrībā raisīja ziņas par to, ka visas sezonas riepas tās varētu aizliegt, ar tām vairs varētu neļaut braukt, un tad bija cilvēki, kuri sociālajos tīklos teica, bet manam džipam ir tikai visas sezonas riepas, un es ar to arī gribu braukt, un tās manas cilvēktiesības. Jūs komentārs? Nu, atkal jau ir jāsaprot viena lieta. Ir valsts, it ceši Skandināvijā arī, kuras jau ir pieņēmušas šo te lēmumu, ka tikai ziemai atbilstošās ar speciālo ziemas marķējumu, kas ir tā kā Alpu virsotnīca ar sniegpārslīntas marķējums, kas atbilst tiešai īstai tā kā ziemas riepai. Ja. Ir skaidrs, ka tās vissezonas riepas, ko es saku, kas dar visam nedar nekam, tās ir vairāk domās siltāk klimatiskām zonām, tur, piemēram, Lielbritānijā tur pat un ļoti plaši izmantotas tiek. Ja. Un, vai to vajag aizliegt vai nē, nu, tas ir atkal jau tas pats jautājums par tiem datumiem pārbīdīšanu. Tā ir kaut kāda loģika, manuprāt, nu, tā
cerība, ka tomēr ir kāds saprātīgs autovadītājs arī, kas tomēr grib domāt par savu drošību. Un es gribētu izstāstīt par aicināt cilvēku saprast, ka tā vissezonas riepa tomēr nebūs tik efektīva kā ziemas riepa ziemas apstākļos, tāpēc ja mēs domājam par savu un citu drošību, tad labāk tomēr izvēlēties sezonai atbilstošas riepas. Ko liecina jūs novērojumi par Latvijas vispār autovadītāju vidējo tādu atbildības līmeni, pieeju savām varbūt pārvērtēšanu savām braukšanas un drošas braukšanas prasmēm, es domāju, to, no, tie citi brauc ar ziemas riepām, es jau savējo vāģi savākšu, ja vajadzēs. Man jau pieredze liela, ja? Nu, tad es varu ar plikām arī braukt. Jā, nu ir visādi. Un es teikšu, ka nav labi. Diemžēl nav labi. Pagaidām mēs esam vēl tālu no tā, ka mēs būtu apzinīgi. Un tiešām visi mēģinātu primāri domāt par drošību. Un mums vēl ir tāls ceļš šajās jautājumās. Par atbildību runājot, noteikti ļoti tā asa situācija iezīmē arī tas, ka katru dienu mēs dzirdam par dzērāju šoferiem, kas tiek apstādināti breibums virs pusotras promiles, krimināla lieta, mašīna nost, bet brauc vienalga. Jā, to ir šausmīgi grūti izskaidrot. Nu, man tas ir šausmīgi grūti izskaidrojams, bet ir skaidrs, ka tas noteikti vēl kā es sevis, vai teiksim, ir vairāk iemesli, kāpēc tas notiek. Gan kaut kāda vienkārši tāda sociālā situācija valstī, cik cilvēki ir nobažījušies par kaut kādām citām lietām, cik labā vai sliktā pareizās garastāvoklī vai omā viņi ir pa dzīvi. Ja? Un ir daudz vēl citi iemesli, bet tas, protams, nekādā veidā neattaisno to, ka tu sēdies alkohola reibumā pie stūras. Un, manuprāt, drusiņi tomēr tas ir, ka mēs esam bijuši, mēs esam tā valsts, kur ir tomēr atļauts kaut nedaudz. Tad līdz šim 0,5 promilēm ir jau ilgi laika ir atļauts vispār sēsties pie stūras. Man liekas, ka tā arī ir viena no problēmām, jo cilvēks, ja būtu nulle, tad ir nulle, tad nav diskusijas par jautājumu, bet ir reizēm, kad vienkārši cilvēki, nu, nemāk izreikināt, ja, vai filozofija vienu jau var, ja, un tad tieši tā, tieši tā. Es domāju, ka tas arī, es nesaku, ka tas ir vienīgais iemesls, bet es saku, ka tas varētu arī būt ļoti liels iemesls tam, kāpēc rodas šī situācija. Mums drīz būs studijā Rīgas vicemērs Vilnis Ķirs, sarunas noslēgumā īsi gribam pajautāt arī ceļu satiksmes drošībai, kā satiksmes drošības faktors ceļu stāvoklis. Cik liela nozīme tam ir? Tam ir, protams, ļoti liela nozīme, taču atkal ir jāsaprot viena lieta, ka autovadītājiem pašam arī ir jābūt spējīgam lietot šo infrastruktūru, lai kāda tā nebūtu. Bet ir skaidrs, ka jo kvalitatīvāks būs ceļa segums, ir sevišķi, ja mēs tagad runājam par pavasaru, kad izlien šīs te, vai uzplauk šīs te bedres uz ceļiem, ja, bedēļ tām temperatūras svārstībām. Ja es nevaru koncentrēties uz visu apkārtējo, jo man kaut kādu procentu daļu no manas uzmanības paņem tam, ko man ir jāsaprot, vai es trāpīšu bedrē vai netrāpīšu, tas, protams, ka tas pasliktina satiksmes drošību. Kāda atzīme ir slikta Rīgas ielām? Jāsaprot, kādā, cik baļa skalā, jā? Nu, 10 baļa droši vien. Jā, es teiktu, ka vairāk pa 5 nebūs. Labi, tur varbūt satiksiet Rīgas vicemēru vēl aizkulisēs par šo lietu. Paldies, kā tā šorīt. Paldies. Droši braukšana, protams, arī. Jānis Vanks no drošas braukšanas skolas.